Turpmākajās minūtēs mēs runāsim par darbu, darba vidi un darba drošību, jo šodien tiks sākta sabiedrības informēšanas kampaņa Esi drošs, ka darbs ir drošs. Ja, tās mērķis ir darba aizsardzībai pievērst gan darba devēju, gan darbinieku uzmanību, un šajā rītā mums uz interviju pievienojas Valsts darba inspekcijas vadītājs Renārs Lūsis. Labrīt. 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 Nu, mēs šorīt jau ziņās vēstījām, ka saskaņā ar Valsts darba inspekcijas datiem pēdējo 10 gadu laikā darba drošības aizsardzības jautājumā nav vērojami būtisku uzlabojumu. Pavarēt to priekšā nedaudz plašāk, kāda ir statistika par nelaimes gadījumiem darbā, darba vidē, teiksim, pēdējos gados arī šajā gadā? Nu, es gribētu teikt, ka katrs gads no gada atšķirās, un ir gadi, kad bildi ir labāki, un ir gadi, kad atkal viņi paliek sliktāki. Mēs kā es teicu, tādā 10 gadu perspektīvā tādu strauju uzlabojumu tiešām ir grūti saskatīt. Vienīgais, ko mēs varam teikt, tā tendence ir, kad pieaug vieglo, jeb nesmago nelaimes gadījumu skaits, un te varētu teikt, ka tas savā ziņā pat ir pozitīvi, jo tā šķēra starp smagajiem un viegliem nelaimes gadījumiem, jo viņam ir mazāka, respektīvi tādā ziņā, jo tā piramīda ir saprotamāka, jo mums vairāk ticība, ka darba devēji izmeklē šos nelaimes gadījumus un ziņo par viņiem, jo nesmagos nelaimes gadījumus ir jāizmeklē darba devējiem. Un ja mums šis skaitlis pieaugs, nozīmē, ka darba devēji viņus mazāk cenšas slēpt, izdarīt no viņiem secinājumus, un tā tiešām ir pozitīva ziņa, jo pretējā gadījumā, ja mēs tikai slēpjam, cenšamies tā kā noklusēt un padarīt tos par kaut kādiem nebūtiskiem notikumiem, nu tad mēs no viņiem nemācamies, neizdarām secinājumus, un šīs sekas un potenciālās iespējas atkārtoties tikai un vienīgi pieauga. Bet ar attiecībā ar smagajiem letām negaidāmiem gadījumiem šī situācija ir tā diezgan nemainīga, ja mēs pagājušajā gadā priecājāmies, kad letālo nelaimes gadījumu skaits mums bija samazinājies par 20%, tas ir daudz priekš Latvijas. Nu, tad šogad mēs zinām, ka tā bilde apmēram paliek pagājušā gada līmenī, mēs nekur tālāk baigi netiekam. Kādi ir tie inspekcijas secinājumi par to, kas tad ir galvenie iemesli šiem negadījumiem? Nu, galvenie iemesli, protams, mēs skatāmies tā absolūti par tiem cēloņiem, tad lielākā daļa nelaimes gadījumu ir tādi, kurus varētu diezgan salīdzinoši viegli novērst. Proti, tie saistīti ar darba organizāciju un cilvēku rīcību, kas ir tādas lietas, kas neprasa lielas finansiālas investīcijas, kas nozīmē, ka ja mēs prātīgāk pārdomāt, kāda ir organizēta darba drošība, kāda ir darba kultūra uzņēmumā, vai ir pietiekams nodrošinājums, un darbiniekiem būtu skaidri saprotami savi uzdevumi, būtu, teiksim, pareizi noinstruēt darbinieki, tad ļoti lielu daļu nelaimes gadījumu varētu novērst bez finansiālām investīcijām. Un ko rāda, teiksim, tā pieredze vai darba devēji un arī paši darba ņēmēji, vai viņi mācās no kļūdām, vai ir, piemēram, tā, ka ir kaut kāds konkrēts uzņēmums, kur jūs esat regulārs viesis šādu negadījumu dēļ? Nu, ir, protams, uzņēmumi, kur ir lieli uzņēmumi, kuros, diemžēl, mēs esam regulāri viesi, kā jūs sakat, un mums ir jāatnāk atkal un atkal un jāatkārto šīs te pašas pārunas. Ir uzņēmumi, kas mācās no savām kļūdām, bet, nu, tas labākais droši vien būtu mācīties nevis no savām, bet no citu kļūdām, jo, nu, katrs, teiksim, kas mācās tikai no savām kļūdām, tas nozīmē, ka viņš gaida to nelaimes gadījumu, kas notiks, un, nu, diemžēl, tas notiks ar viņu darbiniekiem, un tas būs sāpīgi gan viņam, gan pašam darbiniekam. Kādu nozaru uzņēmumu ir tie, kur Valsts darba inspekcija ir regulārs viesis? Nu, lielākie uzņēmumi, lielākās nozares, kurās mēs visbiežāk ejam pārbaudīt un izmeklēt nelaimes gadījumus, tās ir nepārtraukti, tā ir būvniecība joprojām, tā ir apstrādes rūpniecība un arī transports loģistika, kurā diezgan daudz notiek arī šo cēlsatiksmes negadījumu, nu, kas, diemžēl, vedu arī šo statistiku. Jā, un šī aizberga neredzamā daļa, iespējams, ko es jau minēju, arī par to iespējamo nu, šo negadījumu slēpšanu, teiksim, nesmago negadījumu slēpšanu, cik liela varētu būt tāda aizberga neredzamā daļa? Mums nav tāds pētījums, lai to minētu, bet mēs redzam, ka Latvijas tā piramīda, ja mēs skatāmies ar to, kad augšā ir šie letālie, tālāk seko smagie un apakšā būtu tie piramīdā jābūt ar tiem viegliem un vairāk ar tiem, kas ir tā kā gandrīz notikuši negadījumi, tad Latvijā tā piramīda diezgan stāva, kas nozīmē, ka nu, mums tā bilde nav visticamāk patiesa, ja, kad apakšē būtu jābūt tādā kā trīstūrim, un tur tai daļā jābūt stipri lielākai. Tā kā, nu, nesaukšu procentus cik, bet mēs noteikti esam pārliecināti, ka mēs nesņemam pilnīgi visu informāciju par to, kas notiek darba vidē. Ja šādi gadījumi notiek, kāda ir tā kārtība, kā es saprotu, jūs jau teicāt, jūs dodaties uz uzņēmumu, veicat pārunas, vai tur ir arī kaut sodi, cik viņi ir lieli vai kaut kādas sankcijas? Nē, nu pats fakts par to, kad ir noticis nelaimes gadījums, tas nav automātisks sots. Pirmām kārtām tas, kas ir pats galvenais mērķis šim te procesam, ir izmeklēt, kāpēc notika, kādi bija šie cēloņi un izdarīt secinājumus vai korektīvas darbības. Nevis, ka kāds ir obligāti pēc tam jāsoda. Ja? Ja tas ir smags vai letāls nelaimes gadījums, tad esam mēs, kas to izmeklē šo negadījumu. Ja tas ir viegls, ja saucamies nesmagais, tad tas ir darba devējs, kurš pēc tam iesniedz mums šo ziņojumu un mēs viņu reģistrējam pie sevis. Bet pats svarīgākais šajā visā procesā ir izdarīt secinājumus, kas bija tie cēloņi, kāpēc
nelēmas gadījums notika, vai tā bija cilvēka rīcība, netrūka pietrūkuma apmācības, tiksim, nebija uzraudzības, nebija nodošanā aizsardzības līdzekļi. Tās visas ir lietas, kas ir jāņem vērā. Esi drošs, ka darbs ir drošs, tāds nosaukums ir šai kampaņai un ir arī radīta dziesma kampaņai, un tad neliela fragmenta arī šobrīd mūsu skatītājiem ir iespēja noskatīties. Tās darbā kā kaskadieri Lai jaunie noskatās ar platu muti Kā fiziku ignorē vecie buki Fiziku ignorē buki Un pirms pensijas vēl pagūst Leģendāras traumas dabūt Sārauj, sārauj Tikai pirkstas nenorauj Strādā zinoši Nagiem sišana, pat katera zāģis var ielikt portā Hei, darbā šarpāk nekā sportā Ja negribi zaudēt rocību domā Par darba drošību sārauj, sārauj Tikai pirkstus nenorauj Strādā zinoši, vēlnoši Esi droši, kā darbs ir sārauj, sārauj Tikai pirkstus nenorauj Prof. sevi sargā. Ievēro darbu drošību. Jā, kā saprotam, tad ar pazīstamām sejām arī centīsieties pievērst uzmanību šai problēmai. Kādas būs tās kampaņas aktivitātes kopumā? Jā, nu būs ļoti daudz, tiksim, sociālo mediju kampaņas, arī ļoti daudz vēstījumu, kas būs. Būs arī reģionālai braucieni uz reģioniem, kur mēs dosimies uz uzņēmumiem, runāsim par darbu drošību arī ar darbiniekiem. Mūsu vēstneši hokejisti arī palīdzēs šīs ziņas nodošanā. Jūs domāju, ka grūti iedomāties vēl vienu profesiju, kurā vēl vairāk individuālās līdzekļu jāuzveģēra pirms sāc darbu. Jā. Un tas ir katru reizi, katrā treniņā, katru reizi, kad tu ej laukumā. Tāpēc tas vēstnieks būtu, ja jau to var katrs hokejists, un teiksim, katru reizi viņš tik daudz ģērbjās, lai sevi pasargātu, nu, to var izdarīt arī katrs darbinieks, kuram vajag patrēt stipri mazāk laika, lai pareizi piemērot aizsardzības līdzekļus un līdzīgi darbā. Ja, tā kā tas vēstījums ir gan par šo te individuālo atbildību, kur katrs viens nes ar savu rīcību, gan arī par to, ka nu, līdzīgi kā hokeja piemērs, kas mums parādīja, ka visa komanda, treneri, vadība, apkopušas personāls, spēlētāji visi strādāja kopā, lai sasniegtu rezultātu. Nu, līdzīgi arī darbā faktiski visai vadībai, no uzņēmums augstākā līmeņa sākot līdz darbiniekiem, visiem ir jāiegulda savus teiksim, procesus, lai būtu rezultāts. Un darba drošība rezultāts, protams, ir nulle nelēmas gadījumu. Jā, darba drošība, protams, ļoti svarīgs. Un cerams, ka tiešām arī to daudz ieklausīsies, bet izmantojot iespēju, ka jūs šorīt esat pie mums, pavisam īsi sarunas noslēgumā viens cits temats. Sabiedrības satrauc ziņa, ka bijušais Eiroparlamenta deputāts Andrejs Mamīkins, kurš pat labam dzīvo Krievijā un slavē tās veikto karu Ukrainā, kādu laiku Latvijā faktiski darbojās Valsts darba inspekcijā. Tā vismaz ir izplatīts šis paziņojums un vēl šodien saņemot algu no iestādes. Es saprotu, ir arī tiesas process. Ir tiesas process darba inspekcija un Mamīkinu. Jā, mēs esam pēdējo tiesu vinējuši, gaidām šobrīd tiesas lēmumu spēkā stāšanos, lai varētu tālāko rīcību piemērot. Bet vai taisnība, ka viņš joprojām saņem algu? Viņam ir noteikti dīkstāve, un par dīkstāves posmu ir jāsaņem alga. Un kad gaidām šis tiesas lēmums? Tiesas lēmums ir jau pieņemts, mēs tikai gaidām informāciju par to, ka viņš stājas spēkā. Skaidrs, tam mēs noteikti sekosim līdz, bet paldies par to, ka izstāstījāt arī plašāk par šo kampaņu. Un tiešām ceram, ka darba drošības jautājumos mums tā situācija uzlabosies. Paldies!